Jāvelk ir, Mēs eju priekšā neaiet, jau es vēl tāda smieķa ar komisu puši garām. Pagād. Pabraucam uz priekšu! Ūdens viņi nestrādās. Bloku vēl sāk. Pīčai to kuņu iedot. Es nevaru tikt tur. Nu kā, nu tev nav variantu. Es nevaru tikt, tu tiec aizēt. Tev infrasarkanā pults ir, Tā te pamēģini. Ko tu gribi te? Peldēties es gribu. Tu jau peldies, ko tu peldies? Pak, viņš jāvelk vienkārši. Kur mans telefons? Es nezinu, kur telefons. Davai, airē! Vajadzēja nopirkt ūdens rokas. Poķik. Pēc, ka es tev varu pavilkt, ka tu peldies. Telefons nogrima! Да, поехали. Да, они заглохли. Peldos mašīnu var pavilkt. Vecums tāds, saprot, 40 gadi. Vot kas ir vajadzīgs šajā dzīvē? Nu vai tiešām vajag sēdēt tā, ka pāri šīm maliņām līst? Nu vai to vajag? Vēl var aiziet. Vai tu tā kā ar puikām aizbrauc pavizināties pa bezceļu, nu? Pa pļažu, pa kataci, nu? Avot šito vajag? Protams vajag. Jo kas var būt labāks par... Tālāk, ej augšā, nafiņ. Cigaretes samirka, telefons samirka, dokumenti nesamirka, tāpēc, ka viņu nav. Nav, re, kur ir kurs tālumā. Davai, pašol. Pa lielam viss ir baigi labi. Un tā tam ir jābūt. Un tā ir cilvēkiem jāatpūšās, un tā viņiem ir jādara. Tajā sakarā es gribu teikt, ka makšķerei vajag pludiņa dziļumu likt aptuveni 30 centimetrus. Fotoaparātu 10 centimetrus. Likt 30 centimetrus, jo tad no grunts tas līnis, kas ceļās, viņš tā ņem ar tādu nelielu piesitienu, ja? Bet visādā citādā ziņā, tā kā viss ir pats baigi slapji. Var!
Kad, klausies. Labi. Lasnāk, ko tu dari? Es tagad ķipa vinčojos. Tu ķipa vinčojies, ja? Es Ko nevēl, nu ko? Nu, bet izsūtiet kari kaut kur, bet... nu- Elitārie braucēji. Jo? Labs? Darbin. Abā, starters beidzās. Kā? Šīnes. Es kā pupē iekšā, es tieši par to pašu padomā. Ar šitas te tas sarkanais aizbrauca? Jā. Pārbrauca? Viņš te šķārsām uzvilčojās. Kurš ķērsā? Eju, bet šitam vajag bildi, nu. Klausies skaisti. Mums ko vajag? Nu, mums vajag mazliet sūdus, mazliet ūdeni. Mazliet no visa kā. Mums vajag pamatā, mums vajag labu kompāniju. Jā, viss pārējais sūds. Laba kompānija, šeit ir viss apkārt. Baksti, kur gribi, visur ir laba kompānija.